Nodarbojos ar stikla kausēšanu un veidošanu pieliesmas, kas būtībā ar stikla pūšanas paveids atšķirās tikai ar to, ka stikla pūtēji to dara pie krāsnes. Viņi kausē lielāku stikla gabalus krāsnī un tad veido un taisa, bet es to daru pieliesmas. Un atšķirība būtu tā, ka es varu sataisīt visu to pašu, tikai daudz mazākos izmēros. Un nodarbojos es ar to gadus 3-4. Un kā tas viss aizsākās? Kad bija tas klikšķis un kāpēc tieši stikls? Stikls man vienmēr paticis. Stikls, sudrabs un koks. Un man bija galvā doma ilgu laiku, ka es gribu kaut kādu darbu, kur es varu būt pati sev boss. Pati savu kaut kādu darbu, bet man nebija nejausmas. Man izglītība ir biologs un ar biologu neko tam līdzīgi nevarētu īsti darīt. Tas hobija veiklā, kurā es bieži iegriezos un izmēģināju visu pēc kārtas, man liekas, es redzēju, ka bija stikla pērlīte un bija rakstīts roku taisīta stikla pērlīte. Un tad tas aizķērās galvā palika un tad mājās sameklēju YouTube video, pastījos, kā to taisa, kā tas izskatās, kas izskatījās daudz vienkāršāk nekā tas ir, protams. Pāris mēnešus staigāju ar to domu, ka nevarēju izmest no galvas, likās, ka baigi interesanti. Un tad pasūtīju sākumā iesācēju paku, nezinu, ar pašiem pamatelementiem, kas vajadzīgi. Un tā es sāku no pilnīgas, absolūtas nulles. Dzīvoklī pieras sava rakstām galda un tad tas viss pamazām izauga. Līdz tam, kas ir. Pirmais bija, kad es sāku ar pērlītēm, kas parasti, kad sāku, piemēram, pērlītēm. Jā, tas bija pirmais, ar ko sākt. Tas jau tas vien bija daudz no sākuma iemācīties sataisīt apaļu pērlīti un ar smukām maliņām. Tās tur no sākuma kaut kādas 100-200 pērles sataisi, kamēr tu iemācies tik vien kā apaļu sataisīt. Un tad jā, no tā tālāk dažāda veida pērlītes ar dažādiem dekorējumiem, pēc tam mazākas figūriņas, tad lielākas figūriņas vai pūstas pērles. Un tagad jau visu, kas ienāk prātā, es uzņemos taisīt. Jā, vienalga tas nāk ātrāk, vienāk, grūtāk, vieglāk, bet jā. Kā mēs arī redzējām auskaru savīktu taisi. Jā, man jau labāk patīk tikai no stikla sataisīt tās pašas pērlītes, vai tās būtu mazas figūriņas auskariem vai pērlītes kā tādas krelītēm. Bet cilvēki bieži vien, kad atnāk, viņi saka, ka viņi sataisi auskarā, un tad es sataisu vienkāršākajos auskaros vai krelītēs. Un kā nonāca līdz auskariem? Arī bija interesants stāsts, kāda bija tavi pirmie tie veidoti auskari. Tur bieži sanāk tā, ka cilvēki atnāk, es sataisu pie mazu kaķīti, cilvēki ierok, es jau varu kaķīti sataisīt, un tad atnāk kāds, kuram sirds lieta, varbūt tās ir cūciņas krāšana, vai jeb kāds figūriņa, kuram jau kas tuvāks, vai delfīniņi, un paprasa man sataisītos tās cūciņas, piemēram, jā, un tad es sataisu cūciņas auskaros, vai būtībā jebko pēdējais, ko man atnāca paprasīja, bija žirafītes sataisīt, gan man likās ārprāts, kā lai es tāda sataisu un mazas auskaros, bet, protams, atradu veidu arī tam. Es nezinu, vai tas ir grūts, bet noteikti jābūt daudz pacietībai, jo kaut arī teorētiski es varu izlasīt vai internetā cišai sameklēt, kā to taisīt. Kaut arī zinu to teorētiski, tas vienalga tev pašam ir pie tā jāstrādā un jāizstrādā, kamēr tu pie tā pierodi un izjūti visu to procesu un zini, kur, ko, kā. Tas prasa daudz pacietības un daudz laika, jā. Un lai rokas netrīc svarīgi. Jo tad iek notrīc roku un tu to mazo bumbiņu puķei uzliekas viņa bišku citur, tad sāc no jauna parasti. Vai ir kāds darbs tāds, īpašāks, varbūt tev tuvāks, varbūt citiem tā. Ir kāds īpašāks? Jā, man kā biologam
piemēram, bija interesanti sataisīt šādu, kas ir izmiris jūras posmkājas no pirmatnējās jūras, kad uz zemes vēl īsti dzīvības nebija, tad tādi, angliski saucas trilobites, tādi viņi bija daudz un dažāda veida, un tad man, es gribēju sataisīt vienu tikai, un tad vienu sataisīju, bet viņi bija tik ļoti daudz tūkstošiem dažādu veidu, kuram ir acis uz kātiņiem, kuram ir kaut kādas lielas knābis vai nu, deguns, vai kuram aste, kuram nav aste, un tie dzeloņi citiem ir, citiem nav, un tad es tos visus veidus vienkārši meklēju Google bildes, saskatos bildes, un tad taisu, vienkārši, jā, aizrāvos taisot tādus, lai gan es nezinu, kam tādus vajadzētu. Kā vien man prieks sataisīt. Vai ir, es esi skaitījis, cik pēc skaita jau šo 3-4 gadu laikā esi sataisījusi? Darbus? Nē, drausmīgi daudz. Pirmkārt, visa tā lielais daudzums, kas ir vienkārši mācoties, kas ir bijis. Jo tiešām visu, ko gribi sataisīt, visu ir praksa un praksa, un tad ir liela daļa tiešām vienkārši atkārto un taisi, kamēr tu to iemācies. Un tad tur ir daudz, kas, jā, liela kaudz ar tādiem darbiem un pārējiem. Es esmu taisījis ļoti daudz pērles. Un tas ir, jā, tas ir vieglākais, ar ko sākt. Un tagad es esmu aizsākusi taisīt figūriņas visādas lielākas. No lielākiem darbiem, par kuriem man ir īpaši liels prieks, tad varbūt ir kādi 5-10. Bet tie ir pēdējā laikā. Respektīvi, ejot laikam uz izaugsmu, arī uz lielākiem darbiem. Jā, noteikti, tur ir nozīmīgi uz izaugsmi. Tur jau būtu arī papildus vis kaut ko citu, vēl dažāda veida stiklus un vēl klāt citas tehnikas vai augsto stikla apstrādi vai stikla kausēšanu kopā, ko es varētu darīt krāsniņā vai lietot metāla mālus vai stikla mālus. Tur, kur izpausties un ko darīt, ko mācīties ir bez gala, bet neaizgribu, jā, labāk nevis amatnieks daudzās, bet kaut kā jāmā vienā un tad tiešām labi to darīt. Ja skatāmies nākotnē, varbūt jau arī pēc 3-5 gadiem, nu, nākotnes plāni lielākais tāds varbūt darbs iecerētājs vai jau kaut kas ir tāds padomā? Nākotnē pirmkārt man gribētos ļoti aizbraukt uz, piemēram, Itāliju pie kāda tiešām mākslinieka, kas ir meistars tajā visā un pamācīties kaut ko, jo līdz šīm tas ir tikai es, internets un daži žurnāli, pāris grāmatas. Un es domāju, tas ļoti palīdzētu, pat tik vien, ja es redzētu, kā meistars strādā, es varētu, jā, novērot. To es ļoti gribētu. Ko pašai taisīt, tad mans ultimātais mērķis būtu taisīt ļoti realistiskas dzīvnieku augu figūriņas, kas būtu, jā, nu, tikpat kā identiskas īstajām, bet, nu, stiklā, lai ir perfekti tās krāsas, izmēri, formas, viss. Tas būtu tas, kur es gribētu iet. Nu, redz kā mākslinieci, viens ir runa, bet praktiski mums arī gribas redzēt gan man, gan skatītāji, vai būtu iespēja šodien te un te pat kaut ko izveidot un ko izveidot? Nu, tā kā nāk Ziemassvētki un jau gandrīz ir atnākuši, tad, piemēram, eglīti varētu sataisīt jums. Ķeramies klāt? Jā. Priekš eglītes lietošu zaļo stiklu, es viņus iepērku krāsainus, un tad man atliek tikai sakombinēt krāsas, un tas arī citreiz ir grūti, jo viņas atķirās ar ķīmisko sastāvu, katra krāsa. Jā, jānoslauka, ka ir visi stikli, lai tur nav putekļu vai taukaini pirkstī, ne nav jau taukaini, bet jābūt perfekti tīram. Tālāk man jālieto ir brilles. Gandrīz kā metinātājiem, lai neredzētu dzelteno liesmu. Tad es varu redzēt, ko tieši es daru, kā tieši es strādāju. Un ventilācija.
ieslēdzam liesmu. Lietošu es metāla stienīti, kur galā ir māla maisījums, lai stikls nepiekūst pie stienīša. Kad stiklu sākot vai uzsildīt liesmā, lai nav termiskais šoks un pēkšņi nesaplīst, kāpēc sviju. Lēnītēm iesildu. Jaunam stiklam parasti ir nogrieztais vai te mazliet noplīsušais gabalīņi. To vajag noņemt nost, lai jā, tas būs nekvalitatīvais gabals. Tas jānoņem. Un tad mēs tinam. Uztinām apaļu bumbiņu vispirms. Grafīta darba rīkus, kas ir vislabākie, lai nesakarst. Un šis man ir, ja man vajag izveidot daudz vienādas formiņas, tas ir misiņa. Kad ir gatava bumbiņa, tad mēs taisīsim no bumbiņas egles formiņu. Tā būs pamatne eglītei. Šis ir iepriekš sagatavots tāds pats stikls, tikai izvilkts tievāks stienītis. Un tagad es likšu zariņus. Tas ir tā kā mazas pumpiņas, bumbiņas. Tas ir, jā, pusceļā. Nu, un te es pakausēju katru bumbiņu un kamēr viņa ir mīksta un izkusosi, tikmēr novalku mazliet, pavalku viņu garāku, lai ir kā zariņi. Tikai jābūt uzmanīgam, kamēr vienu bumbiņu kausē, tikmēr nākamais zariņš var izkust. Tad, kad katra bumbiņa ir pavilkta mazliet garāka un zariņi ir izveidoti, tad apmēram tāda ir eglīte, kuru pēc tam mēs liekam krāsniņā, lai atdzisētu noteiktā temperatūrā un noteiktu laika daudzumu. Tas ir vajadzīgs kvalitātei vienīgi. Un tad, kad noteiktais laiks ir pagājis un stikls ir atdzisēts pietiekami ilgi noteiktā temperatūrā, tad tas ir tas, ko mēs dabūjam gatavo. Tas ir ļoti ātrs variants, ļoti vienkārši.